Sveiciens visiem! Es domāju, jāuzfilmē kāds video ar jaunu ekskavātoru. Pat cik šeit ir baigi piemēroti apstākļi, lai parādītu, kā noder rotors. Šeit ir turbīna vai turbīnas pamats. Ir saurpti pāļi iekšā. Tad jātīra ir. Tagad ir jātīra apkārt tiem pāļiem visi tie dubļi, kas te palikuši no urpšanas ir. To varēšu pademonstrēt, cik labi noder rotors šādās situācijās. Un ka tajā parasto kausu nevar pat iedomāties, kā te būtu jāčakarējās. Jābrauc uz turieni, lai paņemtu tur. Vienīgais variants būtu kaut kāda šaurāka kausa, bet šaurāks kausas arī nav. Un ja ir viens šaurais kauss, bet tas nav uz tiltu, tas nav sasverams. Tā kā, jā. Nu, te jāņem šitais dubļainais viss nost un dampers ved. Izbērt ārā. Interesanti nav, bet jā, process interesants, ja viņi, kad viņi, kad beidz urbt, te tā zemē, ka tā kolona te viņi tāda normāla vēl, bet, ka viņi beidz urbt augšā, tas betons pa daudz un uztais tāds smals baigās, baigi grūti, tad ir to kausu, rasītos šaurāks kauss, pagaidām vēl tāds nav, un baigi grūti izmanevrēt šito 1,80 m kausu. Tas betons ir nenormāli stingrs. Kāds noplīst, kāds nē. Lielais vairums jau nenoplīst. Nekur nevar. Baigi stingrie viņi ir. Un tad jādarbojās. Jātīra apkārt. Parādīšu kādu procesiņu. Starp tiem pāļiem, tā kraušana pagaidām diezgan daudz ir. Baigi foršā šī funkcija ir tā prioritāte, ka tu, kur nospiežot šitā ātrā poga, ka tu vari to strēlu, iedot strēlē prioritāti, lielajai strēlē šitā, vai arī tam pagriezienam iedot prioritāti. Es to tagad diezgan daudz izmantoju. Pie šāda līmeņa, ka tev kauss ir praktiski, vienādā līmenī, bišķi zemāk, tur pa metru jārok, tad jau tu vari vairāk iedot, vai arī pa vidu atstāt viņš to, lai tev vienādu prioritāti strēlē, pagriezienam. Kad tu atkal dziļāk mazliet roc, iedo jau vairāk prioritāti strēlē. Piemēram, tev tepatās blakus ir mašīna. Te jākrāp, piemēram, iekšā tev tik daudz vairs griezties nevajag, tad tu vari iedot visu prioritāti strēlē, piemēram, viņa ātrāk ceļās augšā. Tad atkal, ja tev ir šādi jāpaņem un jāpārmet materiāls, tad jau tu atkal var iedot pagriezienam prioritāti. Ātrāk griežās viņš sāniem. Un arī, kad es kaut kādā slīpa viņā, tad arī var iedot bišķi prioritāti pagriezienam, lai tev vairāk viņš tāds jaudīgāks ir. Ka jā, laba funkcija. Tad pastrādājot, novērtē, kas ir kas. Te vēl dažādas funkcijas ir
Tad jau laika gaitā kaut ko parādīšu. Kā jau solīju laikam tanī video. Bet nekas nav sanācis, jā. Jā, izbaudu strēles un rokas amortizāciju. Šeit deg ASR, BSR. Baigi labā lietiņa. Sākumā nevarēja arī pierast pie viņas. Tad izamortizēt to strēlu, tāda savādāk strādāšana, jūtīgāk arī. Vienreiz bija atslēdzis, viņi pamēģināt, kā ir vecā stilā strādāt, bet negribās. Ekskavators daudz vairāk kratās. Šādi, kad tev izamortizēt to strēlu, tev krietni mazāk tās ir ekskavatora šūpošanās, tur kratīšanās. Baigi ērti. Tikai jāpierod pie tā ir, jā. Sākumā, ka paņem sāk strādāt, baigi dīvains izjūtas. Kur jaunumi šis ir kājas atbalsts, baigi labā lietiņa. Ko var nolaist. Šādi nolaiž lejā, ja traucē, nu ja neizmanto. Šādi uz baigi forši. Pacelt kājas. Prasītos otrā pusē arī, lai Volvo uztais tādu. Tā būtu šitā varētu mierīgi strādāt, bet te tas pedālis tev uz pedāļu var uzlikt. Prasītos, jā, ka būtu otrs. Ka vēl apvienot šito mazo planšeti, ielikt šinī planšetē iekšā. Apvienot vienā planšetē, te vispār būtu forši ērti, kājas varētu pacelt augšā un šādi strādāt. Atpūtināt kājas, lai nav visu laiku saliekts 90 grādos. Baigi labi. Ka jā, var šitā pastrādāt. Tad vēl šim ekskavatoram ir funkcijas, tur var ieiet uzlikt, kad ātrāk, lēnāk tā strēla laižās lejā. Tas bija baigais pārsteigums man, cik ātri viņa var laisties. Man tagad ir ātrais, ir 3 lēnie un 3 ātrie režīmi. Un tas ātrākais režīms man pārsteidz, cik ātri tā strēla krīt lejā. Nenormāli ātri. Tas nemaz nevar apstādināt viņu ar to amortizātoru, ka tev viņi vienkārši nokrīt lejā. Man ir F1, tagad Fast 1 vai Slovenijam skatās. Neplēs konfigurmēs ātrais režīms. Nu jā, tas ir tāds interesanta opcija, ko var pamanipulēt atkal. Kādi darbi tev ir. Jā, man ir S1. Ja man ir lēnais. Pirmais lēnais ir 3 lēnie, slow 1. Vēl lēnāk ir 3. Vienka 3. teikt. Nolaižu joystick uz leju un lēnām viņi laižās. Te vajadzētu aizkausi. Bet nu baigi var redzēt. Viss šī tāda ātrumā viņi laižās. Re, kur uzlikšu fast ātrāko. Vienkārši es jau viņu pats stādinu. Nu, bedri vajadzētu. Lai var apstādināt pats pēc. Kur palaidīšu. Man jau baili ir. Neietriecās zemē. Ir baigais ātrums. Kur ir
uzlikšu lēnāko. Bedri. Neko līdz galam. Ja? Baigā starpība. Nesiens. Un tādi te jaunamiņi, ko es te esmu paskatījies uz ātro. Jā, izbaudu rotatiltu, nē, šitais ir stilvris rotors, tiltrotatoru. Visu laiku jūt, rotatilts ir uzņēmums, cits tiltrotators. Šis ir stilvrists. Stilvristam arī opcijas ir regulēt viņam rotācijas. Parādīšu. Šito kausa rotācijas ātrumu ir iespēja regulēt, ko kneblīts aizmugurē, ātrumu ir iespējams regulēt. Uztaisīt lēnāk, man jau ir viss uz ātrāko salikts. Tur var lēnāk arī uzlikt, ja tu kaut ko planē tādu svarīgu, vai smiltiņu vai ko, lai viņš tev ka pagriež viņam tāds diezgan tāds grieziens jaudīgs ir. Tad tu var uzlikt, lai viņš tev lēnām griežās. Tad tā, jā. Atkarībā atkal pēc darba specifikas, tu vari tur mierīgi paregulēt to ekskavātoru. Tagad forši, ka viņam daudz vairāk visādas opcijas. Visu laiku ir bijušas vajadzīgas, kad var tu paregulēt to hidrauliku, kā tev vajag. Laba lieta, jā. Tas ir tikai bonus. Es zinu, ka tiem frontālajiem iekrāvējiem tur diezgan daudz visu kaut ko var regulēt, pielāgot savam darba stilam. Šeit ar tu var saglabāt, nezinu, cik tos profils 10 laikam, ja strādā atsevišķi cilvēki, piemēram, kādā karjerā, kur tu var saglabāt savu profilu, iestatījums. Tad, kad atnāc uz darbu, uz maiņu, tad tu vari iestatīt savējo profilu un darboties. Tad tur nav jāregulē. Tā kā mašīnās beņķi uz atmiņu, kam ir uz atmiņu beņķi tiekāp nospēc savu to pozīciju apmēram un tev noregulējās beņķis, tā kā tev vajag nevis tur vienu robiņu mazāk, vienu robiņu vairāk uzsplēc parasti. Tāpat arī šiem profiliem tu uzregulē un viss tev ir kārtībā. Strādā, te ka visu laiku strādā. Pa šīm visām novietnītēm, ko var redzēt pirmajā video, es tur kad iepazīstināju šo ekskavātoru, tad es jau mazliet pieredzu pie tā ērtuma, cik ērti ir te dzeramo pudeli novietot, visādas lietas novietot. Te, kas bija sānā, te lejā ir novietni. Baigi ērti var salikt visas manas, nav tev ne pa kurien, tur jādomā, kur likt, kur novietot. Tādā ziņā, jā. Ir. Šis ir tas modelis, kad tagad ir ērtāk. Daudz ērtāk strādā šim operatoriem. Tā tās kolonas izskatīsies. Pēc tam te nāks šķemba. Jāuzpild, jānākās tie visi dubļi. Pēc tam te pildīsies šķemba, šitik augstu. Paliks tie tur ārā. Grūti jau parādīt to visu procesu, būs kā te viņi uzlies to kārtiņu. Pēc tam nāk betonētāji un nāk betonētāji un tad uz mūsu šķembas sagatavotās tādu plānu kārtiņu izlīdzinošo uztais ar betonu, ko 10 centimetrus laikam lej.
Un tad liek to armatūras sienu visai tai sēnai, visai lielai, kur turbīnas stāvēs. Pēc tam iebetonējās visu betonu. Nezinu, šitik augstu kaut kur beigās ir šitā, kur kaus tik augstu. Tāds betons sēni. Būs iespēja parādīšu, kā tas process tad notiek mums. Nekā interesanti, kā jau es minēju. Kad darbojies, jā. Cik tāds sarežģīti pa šejienu, jā. Jābraukā to kausu. Un jo tu zemāk esi, zemāk reku to kausu liec. Jā, un reku ir šļūteni ar kabeli. Iet, un tad skaties, vai tu nepārau to šļūteni šitā var aizķirt. Tikai jāseko līdzi, jā, ja kur augstāk sanāk, tad jau vienkārši tev tur dzelzs tikai tur kauss ieķerties var. Tā tev gar šitām armatūrām, ja tu bišķo vairāk izliec, tad tev atkal var sanākt bēdīgi. Kā jābūt arī uzmanīgam. Šim iet tāda šļūtens, jo nav tas kā tam stilveristam sauc? Open S sakabe, kad tur nāk vēl viena sakabe ātrā iekšā jau ar tiem štekeriem. Nav šitie te vadi. Ir vadi, tikai aiziet uz to sakabi, kas ir pirmā sakabe. Tie vadi iet tur pa to kaulu, un tad viņš tā te nekarājās ārā tik zem. Tā ir forša lietiņa. Tad tu tikai maini kausu, un tev ir eļas pieeja klāt jau visam. Viņi tur, kad uzliec to sakabi, te viņi sakonektējās, un tev ieplūst eļa, tu vari likt blieti virsū, knaiblas šitās te virsū, var likt vēl kaut ko rotējošu, visu. Un kad tu, piemēram, noņem rotoris tagad varētu noņemt, un man nebūtu vadi jāvieno. Manā gadījumā ir, ja gribu noņemt rotoru, man ir jāatvieno tie vadi. Tā kā planējumam kausam. Jāatvieno vadi, un pēc tam, kad es esmu atvienojis šitos vadus, tad es varu noņemt rotoru, jo man ir vēl viena ātrā sakaba. Tur ir kausam ātrā sakaba, un ja tu atvieno tos vadus, tad tu vari atvienot rotoru, pēc tam nolikt malā un uzlikt pliku, piemēram, rokamo kausu vai nagu, piemēram, ko kasīt sasalumu. Ja stilverists iedota, tad neatteiktos. Mierīgi. Var izmantot tādu opciju. Pastītos, kā strādā. Kā varētu darboties ar viņu. Tad jau līdz ko tev ir tāda sakabe, tad jau arī atbraukt attiecīgi var visu šito te palīgi instruments, viss var pielāgot un daudz ko taisīt un pirkt un tā tālāk. Tā kā tā. Te viss tā iekšā arī visai jāliem māliem. Darbosimies. Te zem tās turbīnas nāk kabeļi iekšā tranšai, to visu varēšu parādīt, kā izskatās. Te viņā no turienes, tur tā baltajā iekšā, tad maziņš ieraksts no turienes nāks viņa iekšā līdz centram kabeļs. Lai var pēc tam ievilkt uz turbīnu, pa kurien elektrība aizvadīt saražoto. Kaut kā tā. Es braukšu tur iekšā, kur atvestas ir šķēmbu maisījums, tad es uzberu te kalnu tādu. Braucu iekšā. Tad
es to vidu iztīrīšu un to tranšēju, tad es varu izrakt. Tāds procesi. Tā pati turbīna ir. Turbīnas vieta. Te pa vidi tā būs tā turbīna, tad tas laukums tāds lielāks, tas viņš apbērsies pēc tam ar kaut kādu tur smilti. Par kamerām es jau stāstīju. 360 grādu kamera, tad var tur paspaidīt. 2 skati tām 360 kaut kāds tālāks un tuvāks un nekur aizmugurēja un sāna kamera. Jā, es gribēju parādīt to, ka tu var šādu lielu uzlikt, bet tagad tiem ekskavatoriem man liekas, ka visiem jau tāda drošības prasība, ka tev kameras redzam, ka tu kaut ko dari, vai nu brauc, vai nu joystick kustina, tā tev pārslēdzās kameras režīms. Neko var redzēt, kad tu var uzslēgt lielot, šitam melns parādās, ka tu var uzslēgt citu režīmu. Nu, to lielo, ka tu var uzslēgt. Tā viņš pats vairs, neattiet atpakaļ liels. Tā kā tā, pierasts jau pie tā mazā jau ir. Tā mazā skata. Ja iepriekšējā planšetē jau bija lielais skats, tad tā arī tas tāds mazliet pārorientēšanās bija, ka tik maziņš skats ir šinī kamerā. Nu, nevis kamerā, bet kameras vispār bija vecajā ekrānā. Kā maziņš ir projekts skats maziņš ir. Tā kā tā. Mazliet pastāstīts ir kā iet. Tā kā tik jāstrādā. Nu, lūk, šāds. Ja nav jāvalk sevi, tad paņem šādu. Uz bedres pusi. Tas ir viena no funkcijām, jā. Dērt ir. Novākt šādas lietiņas. Nav to visu laiku jāvāt uz sevīm. Kraujot arī mašīnā iekšā, tur ir bišķiņ slīpai, to arī bišķi esi pārvietojies jau uz kādu pusi. To arī pagriezt vienmēr šādu kausu un izbērt. Vienalga, tur kāda tā pozīcija, jo parasti, ka tev bija šitais planējamais kauss, jo mašīna ir mazliet sintetiši tā te dabām bērt un tā esi vaļā, tad tev tur citreiz pārbirst. Tagad tu arī sagriezt to kausu tā kā kuzavu stāv. Droši iebērt iekšā. Protams, tā nav baigā sāpīgā lieta, bet, ērtāk ir. Viens no bonusiem pie visām darbībām. Es jau, kad tagad strādā ar to rotoru, tad tu atminies, ko tu iepriekš kā darīts iepriekš, kā tu vari tagad izdarīt. Sevišķi jau, ka tev ir ierobežota tā vieta, tā ka šita, kad būs tā tranšeja izrakta un tu esi iebraukšu tur iekšā. Es nevarēšu ne te pabīdīties pie šitiem tūbu, jo tranšai būs pa vidu, man tik tur tā vieta būs, un es viņu rakšu, iebraukšu tā iekšā, un tad es rakšu no sāna. Šādi pagriezt arī kausu, varēšu tur izrakt to tranšai. Iepriekš to kausu
ka tev, bez rotora, tad tev ir daudz vairāk jādomā, kā ko tu izdarīsi, jāplāno. Šeit ir jau atkrīt tā lieta, protams, jādomā jau ir līdz, bet šeit to arī pagriezt. Atšķirīgās situācijās to kaus un viss ir kārtībā. Daudz mazāk ir čakarēšanās. Tas tāpat kā tas pats mēram salīdzinājums varētu būt kā, ka es agrāk strādāju ar universālo ekskavātoru, kam priekšā kauss un aizmugurē. Ar to tad tu tur paroc kaut kur, nevar aizsniegt, atkal pārvietojies, vai tev tanī pusē vajag, tu vairs nevar atkal aizsniegt, atkal pārvietojies, un šitā te. Un šito es apmēram varētu salīdzināt, tad es uzkāpu uz 360 grādu ekskavātoru, un tad tu arī pagriezties no vienas vietas tur un aizsniegt bez pārvietošanās. Tas apmēram varētu dot tādu pašu salīdzinājumu, ka tev tagad ir rotors, un tu vari izdarīt no vienas vietas bez pārvietošanās daudz vairāk darbus. Un lietas, ko tev vajag, un tā paša grāvi tīrīšana no sāna. To jau es tanī video kamēr minēju, rādīja kaut ko. Kaut vai šeit, tad vienkārši tad ņem un brauc šitā te cauri un ar savāktu materiālu. Tā es atceros, kā tas planējamais kaus, jā, šitā taisni, tu viņu te varēji izvilkt, tad tu kaut ko sagriez, tu jau, kad tiltu griez, tad viņš tev šitā paliek, tu materiālu vairs nevar savākt. Šeit tev ir tā opcija, ka tu sagriez kausu un nekur savāc to materiālu. Tad atkal bija. Tad es, piemēram, ar to kausu, kad bija parastais planējamais kauss, šitā te atvilki to materiālu, jo tur es cauri nevaru dabūt. Es jau esmu pieredzis, ka es varu sagriezt. Tad tu pabrauci šitā te, un šitā te brauci, šitā te dabūja ārā. Šādi notikās viss agrāk. Notiktos, ja te būtu man jādarbojās ar ekskavātoru. Un šitā te. Tas laik būtu jāpārvietojās. Pagaidīšu. Ja tie pāļi vēl būtu forši taisni, viss tad vēl arī būtu vieglāk manipulēt. Un tā, jā, šito rotoru salīdzināt, jā. Tas pats, kas no universālā ekskavātora sāk strādāt ar 360 ekskavātoru. Tāds mans salīdzinājums nav pieredzīts. Tā kā tā.
labākā funkcija re, kur ir arī pie līdzināšanas jau izbaudīja šādi. Tur arī līdzinot ir krietni ātrāk, ka tu, piemēram, to materiālu šādi apgriezt otrādi kausu un izvelkāt šādi, nevis tā kā agrāk. Agrāk, kad brauc klāt pie materiāla un šādi, piemēram, līdzināja stūmi. Daudz lielāks slodzi ir un grūtāk ir izlīdzināt nekā, ka tev ir apgrieztas kausas otrādi un apgriez otrādi un to materiālu vienkārši tā aizstum projām. Baigi ērti. Ja izmēģināju tā līdzināt te vienu ceļu bērā. Baigi ērti un ātri. Daudz ātrāk nekā es to visu laiku darīju savā stiliņā. Baigi forši. Tagad visu laiku tā tikai kaut ko vajag līdzināt, tad otrādi apgriez un līdzina. Visam citu darīšanu. Tā kā process šāds. Tāds te viņš te viss paliks, viss apkārt. Šitais viss es iztīrīšu.